Re, viss ēters ir te! Latvijas mūzikas grupa Da Gamba nulle uzstājusies Ukrainas atbalsta koncertā Okeāna otrā pusē Ņujorkas Times Square. Mūziķis pavadīja vētrainas ovācijas. Grupas dalībnieki pauž patiesu saviļņojumu par piedzīvoto publikas atbalstu un ieskatām neliels fragments no mūziķa uzstāšanās un viņa komentārus. Labvakar, Latvija! Labvakar! Labvakar, panorāma! Mēs esam Ņujorkā. Mēs esam grupa Da Gamba. Mēs tikko nospēlējām koncertu Ukrainas atbalstam Times Square. Joprojām nespēju noticēt, ka mēs tiešām šeit bijām un tiešām spēlējām. Nu, tas bija fantastiski.